Re, viss ēters ir te! Donats Valainis no Preiļu novada pirms 30 gadiem kopā ar domu biedriem no visas Latgales sāka dienestu zemessardzē. Tagad viņš ir atvaļināts no dienesta, saņēmis daudzus apbalvojumus un izveidojis saimniecību. 91. Gadu Donats Valainis atceras spilgti. Vēlme dzīvot neatkarīgā Latvijā mudinājusi aktīvi iesaistīties sabiedriskajā dzīvē. Viņš cer, ka arī turpmāk sabiedrība novērtēs brīvību un vairāk būs kopā. Tāpat arī gandarīts, ka ceļu militārajā nozarē turpina arī viņa dēls. Ar nu jau atvaļināto zemessardzes komandieri Donatu Valaini tiekamies saimniecībā Lielezeriņi Preiļu novadā, kur tagad iekopts krāšņus ziedudārs un audzēti gaļaslopi. Šeit Donats ar ģimeni sāka dzīvot 90. gados, un tas ir arī laiks, kas atmiņā palicis kā viens no pārmaiņām bagātākajiem. Palēču pusē iedzīvotāji aktīvi iestājās par neatkarīgu Latviju, un satraukums par Augusta Puča atbalstītāju rīcību bijis mazs. Bija jau ījāmuši kultūras nomu, kolkoza kantori, bēdava savus gudros runas, kas būs, ka kaut kas būs. Nebija neko. Vecāki tu visu jāmi par ļoti pozitīvu episiecim, bija zinomi Latvijas laika. Es uzskatu, ka vispār laikam visai tautai, gan krīvim, gan citam nācijam Latvijā, jim kaut kas jau nepatika. Pēdējais nusadzārušais, kuram nekas nepatika, ir to izsacīja nada. 1991. Gada beigās Donats Valainis nolēma kļūt par zemessargu. Nākamā gada sākumā deva zvērestu un dienestam veltīja aptuveni 20 gadus. To laikā ieguldīts daudz pūļu, lai zemessardze attīstītos dažādās vietās Latgalē, notikusi virkne piedzīvojumu un arī pārdzīvojumu. Grūtāji bija tā, ka tu prīši kā nūsto ķīrindu, tu nesaproti, kas tie ir mēģinīki. Vai medņīki tī daži labāki saskatījās pašaļķai. Nu, bet tī bija puiši, kas bija gatavi cīnēties par Latvijas neatkarību. Lielākā motivācija, lai dienētu zemessardzē, ir Donata ģimene. Viņš vēlējās, lai turpmāk bērniem būtu dažādas izvēles iespējas un brīva valsts, kurā augt. Kā nu tagad tie sajūta? Bija vārds tūreiz, vat tu darētu īt? Un... Nu, gūdīgi pasiešu, bija pilnīgi vārds, vajadzētu vēlēsi. Tagad aiziet un gribēju tā, lai buņiem bērniem būtu dzīvē daudz skaistokā, lai jīm nebūtu tā, ka par jīm pieejami lēmumus citi, lai jī ir lēmumu pieejamieji. Ko nenužāvojot, saku, es uzskatu, ka tagad tie jaunatņai mūsu, nu, vajadzētu iz to zemessardzē stotīs. Bijušais komandieris lepojas, ka no pieciem bērniem vairāku ikdienu ir bijusi saistīta ar militāro nozari. Viens dēls dienestu turpina arī šobrīd. Jaņš, jā, Dīne, jā, vidējais dēls ādažos, tagad jis ir Kosovā misijā. Nu, es priecājos, domājot, lai būtu, kas jūsu vītā pildētu valsts spīnu. Nu, man dēls. Tu dora kotram apziņā, zemapziņā, vajag īsaprogrammēt, ka nedrīkst braukt no mājām, vajag strodot, vajag dzīvot iz vītas. Pie Lielezeriņu mājā mastā plīvo karogs. Donats Valainis uzsver, ka lai vai kādas pārmaiņas notiek, tā ir obligāta piederības un sirds mīlestības zīme dzimtajai vietai Latgalei, gan visai Latvijai. Ausmas Prukte, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.